Bezpilota lidaparātu uzbūve, vadības īpatnības un noteikumi par drošu lidojumu ir tikai daži no teorijas pamatiem, ko trīs dienu apmācībās apguva Rēzeknes novada vides, jaunatnes lietu, būvdarbu un citu nozaru speciālisti. Lai arī dronu izmantošana ikdienā kļūst arvien pieprasītāka, vēl joprojām ir vairāki darbības principi, kam nepieciešami uzlabojumi. Piemēram, vēlams krietni pagarināt lidojuma laika garumu, kas šobrīd vidē ir tikai 30 minūtes. Droni darbojas uz liktīvu polimēru baterijām, kas ir ierobežots. Protams, ir gadam, kad būs tādi sensori, kas ļaus pašam bezpilota gaisa kuģim gaisā ieraudzīt un izvērīties no šķēršļiem. Kaut arī šobrīd jau tādas sistēmas parādās. Tās joprojām ir izstrādes procesā un gaidam, kad atļaus lidojumus arī tālāk, pieņemsim par 500 metriem, kā tas šobrīd ir ierobežojums. Daudzi apmācību dalībnieki līdz šim dronu vadību apguva pašmācības ceļā. Tomēr šāda veida tehnoloģijām svarīgi rīkoties profesionāli, tāpēc papildus teorijai apmācībās izveidota vienkārša šķēršļu josla, kur stiprināt praktiskās iemaņas. Lielākoties pārkāpumu un avāriju vaininieki visbiežāk gan nezināšanas dēļ ir paši cilvēki, nevis lidaparāti. Drošības nolūkos ieviesti noteikumi, piemēram, lidojumi ar dronu augstāk par 120 metriem aizliegti. Gluži lidot visur, kur mēs gribam un filmēt un pēc tam publicēt internetā, to mēs nedrīkstam. Mēs nedrīkstam lidot tuvu svešiem cilvēkiem, ar tiem, kuriem mēs neesam sarunājuši, ka šāds lidojums notiek, un tas attālums ir 50 metri. Tas ir tikai normāli. Līdz ar to šobrīd arī pēc noteikumiem mēs nedrīkstam vai vienkārši pie kaimiņa tur lidināties un biedēt viņu. Par laimi, mēs esam tā Latgalē, kur pašlaik atrunamies ierobežojumi krītni mozog, bet pirmsim mēs pie lidlaukiem nedrīkstam lidot ar droniem pie Rīgas lidostas, mēs drīkstam tikai līdz 50 metriem padacerties augstumā. Praktiski visa Latvijas teritorija ir sadalāta pa aviācijas zonām, tad arī jozerās pēc kartiem, kuros zonos drīkst lidot bez īpašas saskaņošanas, kuros nedrīkst. Tas jau tā ir pašsaprotama, ka militāra objekta tūmā nedrīkst. Drīkst tikai vaga saskaņot arī. Šobrīd Rēzeknes novadā iegādāti divi droni. Viens videofilmas izveidē par Rēzeknes novada jaunatni un pasākumu filmēšanai, otrs sadarbībā ar zivju fondu ūdenstilpņu apsekošanai un uzraudzībai. Ja visur mēs varam pībraukt ar laivu, ja vienmēr tam ir laiks, pieņemsim, lai laistu laivu nūst, otrok ir paņemt tādu dronu, uzlidot virs ezera, virs upis, un vizuāli jau var redzēt, kur ir kāds porkopuma reiks, un tad jau izsvērt līderību īt vai neīt. Tas ītāpa mūsu laiku un resursus. Līderīgāk ir izmantot nopiekt dronu, ar kuru mēs varētu filmēt ne tikai kādus jaunatnes pasaukumus, taisēt popularizējušus prezentu materiālus par Rēzeknes novadu, ka esi pagosts palūdzis, tad arī mēs braucam, filmējam. Tā ir laba pieredze pasaukumos filmēt, ja pašam priekš sevi simkošu vaģē bez ziņī. Pamatā visvairāk tā ir mērniecība, jo ir iespējams iegūt ļoti augstvērtīgus datus. Un tad ir pārējās lietas, jā, kaut kādas novērošanas. Valsts vidas dienas, pieņemsim, centīsies apskot kaut kādas vietas, kur citādāk būtu grūti piekļūt. Tādā variantā drons ir pats labākais risinājums. Apmācībās apgūto īstenot dzīvē iecerēs jau šajā vasarā un papildus darbam ar jauniešiem un pastiprinātāju malūzvejniecības kontrolei iegūto bezpilota lidaparātu foto un video materiālu izmantot arī tūrisma attīstībā.